Re, viss ēters ir te! Visu dienu vairākos iecirkņos novērotas garas rindas, kāda ir vēlētāja motivācija tajās stāvēt, lai nobalsotu par atbalstīto politisko spēku. Uz divām Rīgas skolām, 92. un 64. vidusskola, devās Krišs Kairis. Pļauniekos pie 92. vidusskolas, lai vēlētu, rindā jāstāv jau kopš paša rīta, stāsta 93. vēlēšana iecirkņu komisijas vadītāji. Pilsoņu aktivitāte tāda, es strādāju, man liekas, kādu 10. reizi, jo vēliešanās šādu aktivitāti es neesmu redzējusi. Ļoti labi. Pilsoņiem savas balsis nodot ir svarīgi dažādu iemeslu dēļ. Daļa vēlas izmaiņas valstī, daļa uzskata, ka ir jāvēlē, lai pēc tam nevarētu sūdzēties par nespēju ietekmēt procesus valstī. Gara rinda pie viena iecirkņa nav šķērslis novēlēt kopumā, uzskata rīdzinieks Alberts. Nu, es varbūt vēlāk atnākšu, varbūt aizies kaut kur cits punkts pa ceļam trāpīsies, bet tas ir tieši tā kā padomu laikos pēc gaļas, pēc desām mēs stāvējam. Tas ir smiekls nāk, nu, lai es rindā stāvēju. Nu, varbūt kaut kur citur trāpīsies, nebūs rinda. Lai gan te atrodas gan 109. Gan 110. Vēlēšana iecirknis, arī pie Rīgas 64. Vidusskolas rinda ir. Arī Purciemā vēlētāji balso aktīvi. Tā ir iespēja mums izteikt savu demokrātisko, izmantot mūsu demokrātisko iespēju un parādīt to, kā mēs vēlamies parādīt savus nākamos 4 gadus. Visvarīgi piedalīties, ja kaut kas valstī neapmierina, tam līdzīgi, tad vajag pašam piedalīties, lai kaut kas varbūt labotos. Nevis mājā buršķēt, ka nav labi un šis un tas. Mēs dzīvojam demokrātijā un demokrātija ir jāsargā un vēlēšanas, tiesības vēlēt, tas laikam ir tas, ar ko mēs to varam izdarīt tiešā veidā. Saistībā ar rindām pie vēlēšanu iecirkņiem Latvijas televīzijai centrālajā vēlēšana komisijā skaidro, ka pagaidām neesot indikācija, ka tas saistīts ar iecirkņu kapacitātes trūkumu. Iemesli varētu būt iespējami lielāka vēlētāja aktivitāte, ko gan droši vēl nevar apgalvot. Tāpat daļa dodoties vēlēt, vēl iespējams nav izlēmuši, par ko balsot. Tādēļ patērētais laiks iecirknī var būt ilgāks. Tāpat ir pieļaujums, ka sastrēgums varētu radīt arī elektroniskās sistēmas, par kuru īslaicīgām problēmām ziņots jau iepriekš. Krišs Kairis, Olofs Peršavicis, Latvijas televīzija. Metam iekšā.